Saskaņā ar ministru kabinetu pieņemtajiem grozījumiem no 16. marta pašvaldības iestādes un uzņēmumi maina darba organizāciju. Ir notikušas izmaiņas arī Daugavpils domes struktūru un uzņēmumu darba kārtībā. Apmeklētāju pieņemšana klātienē būs daļēji ierobežota, taču tiks nodrošinātas attālinātās konsultācijas un īpašajos gadījumos arī pieņemšana klātienē. Domes nodaļas un departamenti pārsvarā strādā attālināti, bet klientiem būs iespēja pieteikties vizītei pēc iepriekšējā pieraksta. Visi dokumentu un iesniegumu paraugi ir pieejami domes vietnē daugavpils.lv. Gadījumā, ja jums rodas šaubas, kam tieši ir adresējums iesniegums jūsu jautājumu risināšanai, kāda pieteikuma forma jāizpilda, kā arī citos ar domes darbu saistītos jautājumos, varat vērsties domes informācijas birojā. Dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums Daugavpils ūdens un Daugavpils siltumtīkli no 16. marta pārtrauc iedzīvotāju apkalpošanu klātienē un slēdz kases. Šajā periodā iedzīvotāji tiek aicināti maksimāli izmantot iespēju saņemt speciālista konsultācijas attālināti, kā arī apmaksāt rēķinus par saņemtajiem pakalpojumiem, izmantojot internetbanku, Maksima veikalu kases vai arī citā klienta mērtā veidā. Uzņēmumiem adresētos dokumentus var iesniegt elektroniski, bet, ja tas nav iespējams, sūtot pa pastu vai atstājot speciālajās paskastēs pie ieejas biroja klientu apkalpošanas centru un namu apsaimniekošanas iecirkņu ēkās. Dzekase uzņēmuma kārtā pēc iepriekšējā pieraksta pieņems klientus saistībā ar pašvaldības dzīvokļu īres līgumiem un autostāvvietu atļauju izsniegšanu. Daugavpils autobusu parks un Daugavpils satiksme turpinās nepārtraukti sniegt pasažieru pārvadāšanas pakalpojumus, maksimāli ievērojot drošības pasākumus. Kasa autostā Viestura ielā strādās katru dienu no 7:00 rītā līdz 7:00 vakarā. Dzimtsrakstu nodaļā iedzīvotājs pieņems pēc iepriekšējā pieraksta pa telefoniem. Iesniegumus var iesūtīt arī elektroniski caur portālu Latvija.lv vai uz e-pastu. Sociālajā dienestā klientu pieņemšana klātienē izmantojot dzīvās rindas sistēmu nenotiek. Vizīte sociālās palīdzības nodaļā klientu apkalpošanas punktos vienības ielā 8, Liepājas ielā 4 un Šaurajā ielā 28 var pieteikt tikai pēc iepriekšējā pieraksta. Dienas centrs saskarsme klientus nepieņem. Dienas aprūpas centrs personām ar garīga rakstura traucējumiem sniedz pakalpojumus ierobežotā apjomā. Aprūpas mājās birojas iespēja robežās samazina apmeklējumu skaitu, ievērojot katra klienta vajadzības. Klientiem tiek nodrošināta iespēja saņemt sociālos pakalpojumus arī attālināti. Daugavpils reģionālā slimnīca pārstrukturizēja administratīvā aparāta darbinieku darbu. Papildus izmaiņu, kas tieši skartu pacientus, nav. Slimnīca turpina sniegt neatliekamo palīdzību un ambulatoros pakalpojumus. Centra poliklīnika un bērnu veselības centrs turpina pieņemt klientus pēc iepriekšējā pieraksta. Pirmskolas izglītības iestādes uzņems tikai tos bērnus, kuru vecākiem jāstrādā klātienē vai darba specifikas dēļ nav iespējams attālināt vienlaikus strādāt un nodrošināt bērnu pieskatīšanu. Papildus netiks pieprasīti apliecinājumi vai izziņas no bērnu vecāka darba vietas. Tomēr bērnu dārza darbinieki paļaujas uz vecāku personisko atbildību. Neskatoties uz to, cik bērnu būs grupā, tās netiks apvienotas. Klātienē nodarbinātajiem darbiniekiem paredzēts arī ik nedēļu veikt COVID-19 testus. Pilna aktuālā informācija par pašvaldības struktūru un iestāžu darbu, tālruņiem un e-pastiem saziņai atrodama domes vietnē Daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.